Vidzemes reģionālās vidas pārvaldes inspektori reidā dodas vakarpusē, laikā, kad vairumam darba diena jau ir galā, bet inspektoriem tā tikai sāks. Gaismā vēl jāpaspēja ielaist laivu gaujā, lai naktī sāktos aktīvais darbs. Ar šo laivu varēs teikt, ka tu laiku nebraukāt, visi redzēs un zinās, kādi izstāt. Ilgadējais zvejas kontrolas vadītājs Toms Arnau stāsta, ka malzvejnieki ir labi informēti par inspektoru laivām, kā arī viņi aktīvi savstarpēji sazinās un ziņo par inspektoru virzību un metodēm. Mūsu aprīkojums pietiekam labs un, manuprāt, arī malzvejnieki savu aprīkojumā pieliek un līdz ar to vienkārši mēs sacenšamies viens ar otru vairāk vai mazāk. Vienkārši labi cilvēkiem ir, kas ar to nodarbojas profesionāli un ir aizrāvušies citā līmenī, tad vienkārši arī attiecīgi mums ir jāpieiet tam mazliet nopietnāk un jāstrādā ar savādākām iespējām. Šo to pa lašveidīgiem nav bijis niec pārkāpums, kas no tāds konstatēts. Tā jau cilvēki jau nekas tradīcijas bišķi ir mainījušās, varbūt mazāk to dara, bet tīklus jau tāpatās liek ezeros neatļauti. Tā jau nav, ka mēs neizceļam tos tīklus, bet diezgan izcelts. Reida laikā inspektori sadalās divās komandās. Vienu dodas ar laivu pupi, kamēr otru uzrauga apkārtni no krasta. Pa krastu ar mašīnām tā teikt, braucam, kur var iebraukt, ieejam ar kājām, apstamies, kur vairāk kādas pēdas vai kāds cits ir braucis vai gājis vai kaut kāds iestaigāts staciņas, tad attiecīgi aiziem līdz ūdenim, pastamies, kas tur notiek, nenotiek. Un no laivas vienkārši tas, ka no ūdens redzēt daudz vieglāk, kas uz pašu ūdens notiek, vienkārši un sekojam līdz kādas ir izmaiņas upēs vai pie upēm vienkārši. Ja kaut kas ir neordinārs vairāk vai mazāk, tad uz to arī strādājam un mēģinām saprast, kāpēc tas ir tā, kā tas ir. Svarīgs palīgs arī drons, kas palīdz vieglāk pamanīt malu zvejnieku aktivitātes. Nu, esot laivā, arī ir iespējams pamanīt ko tādu, ko no krasta var neieraudzīt. Lai gā, guļvietas attaisīt, jo plēju pārliek. Jā. Šoreiz reidu laikā pie gaujas ir mierīgi, taču inspektori prognozē, ka vēl pēc kāda laika nārstojušo zivju upēs būs vairāk, līdz ar to arī malu zvejnieku aktivitāte būs lielāka. Neret nāks pieķert tikai lomu, jo pārkāpējs aizbēg. Viens ir tas, ko malzvenieki mums nesanāca beigās noķert, jo viņam ir aprīkojums tāds pats kā mums. Tas sanāca kaut kādi 20 pāri laši, kas bija vienā tīklā, kas uzreiz, protams, realizējot to nelikumīgi sanāk diezgan labs iegums malzvenniekam. Tad pārējais ir tā jau uz pāris lašiem, kas jau tā bataiziet krimināla procesā un līdz to tā kā cilvēkam nopietnāks problēmas. Šogad līdz 1. Oktobrim ierosināts 555 administratīvās lietas, uzliekot sodu gandrīz 21 tūkstoši eiro apmērā. Salīdzinamā pērni visu gadu laikā dienests ierosināja 664 lietas, uzliekot nepilnas 23 tūkstoši eiro sodu naudas. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.